Re, viss ēters ir te! Mums ir prieks, ka mēs varēsim runāt ar... Sen nesatikt mākslinieci par arī sen ilgi gaidītu koncertu, jo jau šo sestdienu, 12. Novembrī, Liepājas koncertzālē ar vēl nedzirdētu programmu starp sapņiem un nomodu viesosies izcilā un atzītā pasaulē latviešu akordeona spēles virtuoze Ksenija Sidorova. Viņu tevē par klasiskā akordeona spēles vēstnesi pasaulē, var teikt, kas ir iepazīstinājusi ar akordeona kā instrumenta plašajām. Iespējams. Un jāteic, Ksenijas koncerts Latvijā ir gaidīts jau krietni ilgāku laiku. Šogad, starp citu, viņa arī ar ģimeni ir pārcēlusies uz dzīvi Latvijā no Spānijas, bet šorīt Ksenija ir pie mums. Jā. Labrīt, labrīt. Labrīt. Labrīt, prieks jūs redzēt. Ļoti liels prieks satikties. Milzīgs. Starp citu, starp sapņiem un nomodu, tādas paralēles varbūt ar koncertu programmu. Šis brīdis rīta varbūt arī vēl tāds ir, drosk starp sapņiem un nomodu pašai. Tieši tā. Man rīti ir diezgan tādi grūti, bet jau tā, ka man ir divi bērni, paliek arvien vieglāk. Tad viss režīms saplūst tādā vienā gandrīz. Jā, mūziķi ir nakts cilvēki normāli, jā. Bet varbūt rītam ir kaut kāda sava tāda negaidītās iedvesmas burvība kādreiz. Nu, kā tur nāk piecelties, liekas, oh, miegs nāk, un tad pēkšņi īstā mūza atspīd. Nu, jā, bija. Es vienkārši cenšos pamosties pirmā, lai man būtu kaut kāds laiks sev un lai man būtu refleksijas un pārdomas vispār par dzīvi un katru dienu uzsākt ar jauno elpu. Jā, bet nu, jāteic, kādu laiku jūs neesat šeit redzēt, tāpēc jau lielāks prieks. Tiešām minējām arī, ka šogad pārcēlāties uz dzīvi Latvijā ar visu ģimeni. Mēs tikko nosvinējām pirmā gada jubileju, Latvijas dzīvošanas jubileju. Agats jau sanāk, es domāju, tas bija janvārs, tad bija pagājušā gada rudens vēl. Jā, tieši tā. Laiks skrien ātri, bet Spānijas saules siltuma nepietrūkst, ne? Nē, man visi prasa, ko es iedevu savam vīram padzērties, lai viņš šeit atbrauc bez saules, bez nekā, bet viņš saka, ka mums ir tik jauki, ka mums ir 4 gada laiki, nevis tas viens, kā mēs to redzam. Garais. Jā, nu mums tagad gan vēl kus to, ka ir tāds viens ļoti garš, kas sapludina rudeni, ziemu un pavasari vienā. Ja? Mēs uz to ejam tagad. Redziet, prieks svešiem cilvēkiem ir arī kaut kādas lietas, ko es sev atkal no jauna atklāju un redzu to no jauna, man arī šeit ļoti patīk. Bet nu, tā pasaules apceļošana ir tomēr bijusi ļoti plaša un, protams, arī dzīvojot Eiropā, tad tur tas centrs ir tuvāk Rietumeiropas. Kā vispār ar to pasaules elpu un tā stveršana? Vai tagad tas mērogs būs tikpat plašs un dinamisks, vai tomēr ģimenes dzīve drusīt rāmīti uzliek un tā cita veida? Protams, es varu teikt, ka no sākuma mazliet uzliek, bet tur nav ko baidīties. Vienkārši jādzīvo tālāk un bērni izaugs arī. Un es tikai tagad atsāku savu ceļošanu, jo arī pēc pandēmijas laika man bija dzemdības un tā tālāk, un tagad es uzsāku atkal ceļot, un arī ir plāni aizbraukt uz Austrāliju un uz Ameriku, bet tas mazliet vēlāk, jo bērnam ir mazākam tagad ir 5 mēneši. Jā, bet kā izdodas ģimenes dzīve un bērniņa auklēšana tomēr savienot ar akordeona spēlēšanu? Es ļoti pateicu savai ģimenei, saviem vecākiem, arī vīra vecākiem, kuri vienmēr izpalīdz un ir klāt, ja kas bērnus paņemt, un dažreiz mēs arī kopā visi ceļojam. Jā, kas sanāk? Nu jā, jo tas nav tomēr tā kā uzspēlēt tajā žūžu vakarā kādam. Nu, tas ir nopietni tomēr pieeja ar instrumentu attīstot, turpinot, pilnveidot arī tās skanējumus. Starp citu, akordeons kā, nu, kā solo, kas spēj gavilēt, spēj spiekt, spēj nopūsties un spēj līdzdziedāt kaut kam. Tas ir nu, tāds īpašais jūsu, man liekas, tas risinājums šī instrumenta nu, jaunu latiņu pacelt, vai ir viegli pašai sekot vispār šai latiņai? Es mēģinu piestrādāt ar jauniem komponistiem. Un, piemēram, Liepāja man klāt uz skatuves būs arī Simfonieta Rīga Stīgu kvartets un Jānis Stefenskis, kontrabasists. Tāpēc, ka man liekas, ka akordeons elpo, bet klāt ar stīgam tas var skanēt jaunākā diapazona un vienkārši varbūt arī labāk. Varbūt tie cilvēki, kuri nenāk uz akordeona solo koncertu, viņi redz stīgu kvartetu un izdomas, kāpēc ne. un kaut ko jaunu sev atklās, jaunus komponistus. Man skanēs gan itāļu Pietro Roffi un ukraiņu komponisti Artjoms Nižnīks un Sergejs Ahūnovs. Un pārējie citie jaunie darbi. Tā. Bet mēs saprotam, ka arī Bachs skanēs. Arī būs Bachs, jā. Bachs uz akordeona, cik liels izaicinājums ir mūziķiem. Jā, ja pret mani tas arī ir
protams, tāpēc, ka šis skandarbs ir tik ļoti pazīstams. Bet man liekas, ka manā programma tas savienosies ar citiem jaundarbiem un radīs to jaunu skaņu gan akordeonam, gan cilvēkiem, kuri jau ir pieraduši dzirdēt Bahu uz citiem instrumentiem. Ir vispār robežas, ja skatāmies, nu tā jūs uzskatā par akordeonu spējām viena vai otra komponista darbus paņemt pārlikt, varbūt arī, kas pat nav rakstīts sākotnēji akordeonam, lai gan es zinu, ka, protams, ir arī speciāla akordeona kompozīcijas. Cik tālu var iesniegties ar šo instrumentu? Tas ir tieši tas, kas man patīk akordeonam. Tur nav robežas. Un man liekas, ka visādu mūziku var izvēlēties un spēlēt. Protams, es 10 reizes padomāšu pirms kaut ko tiešām ielikt savā programmā, bet akordeons ir tik daudz spējīgs, ja es varu tā teikt, ka tiešām daudz ko var nospēlēt. Sestdien koncerts Liepājā, vai ir kādi citi datumi un vietas Latvijā arī jau nospraustas? Es arī plānoju būt Latvijā uzskatuves gan vasara, gan rudenī, bet cilvēki varēs sekot arī Liepājas digitālajā koncertzālē. Ja nevarēs būt ar mums tieši tajā vakara zālē, tad varēsiet pievienoties arī internetā. Tas būs jau tajā sestdienā? Jā, būs viss dzīvē. Jā. Varbūt āķītim vēl kaut kas nākamais pēc 12. novembra, tas tuvākais, par ko var pateikt. Vasara. Tas ir diezgan tuvu. Jūlijs. Jā, tad tādā mērogā skatoties par to, ka... Bet es no galvas neceros datumu, bet jūlijs. Ka pandēmijas posms mums izkrita un nācās ilgāk, lai gaidīt, tad vasara tiešām tas ir tu, jā, šajā mērogā skatoties. Par šā rīta nevēlt instruments arī līdzi, bez tā, jo jūs grūti iedomāties. Ko mēs dzirdēsim? Es gribētu nospēlēt vienu Piazzolas tēmu, bet tas ir franču komponiste Franka Angelisa veltījums Piazzolam. Un tas saucas Chiquilin de Bachin, fantāzija. Brīnišķīgi! Paldies! Paldies! Tiešām gods šeit dzirdēt pasaules līmeņa mūziķi Ksenija Sidorovam, kura jau šo sestdienu Liepājā ar koncertu programmu Starp sapņiem un nomodu piedāvās iejusties šajā, nu, es gribētu teikt, akordeona sapnī, kas šorīt arī šeit pie mums izskanēja. Lai gan absolūtā nomodā šeit šorīt pajokojam par to, kā viņa šeit ir ieradusies, bet jā, tiešām tāds sapnis, kurā ievelk šī fantastiskā akordeona spēle. Tā kā tas sestdien koncertu.